Un ja ar iepriekš minēto piecinieku situācija arvien ir ļoti neskaidra, diezgan droši var apgalvot, ka parlamenta opozīcijā paliks divas partijas no šā brīža opozīcijas – Stabilitātei un Latvija pirmajā vietā. Arī tā šodien tikās ar valsts prezidentu. Krišs Kairs turpina. Viena frakcija man dāvāja grāmatu, otra maizi. Jā, nu, maizi tas ir... Bet nav nedāpēšanas nesūt. Jā, un mēs arī to neprasīsim. Par sarunu nedaudz atšķirīgo raksturu liecināja arī to ilgums. Proti, tās partijas, kas iespējams veidos nākamo koalīciju, pie prezidenta pavadīja apmēram stundu, bet Stabilitātei un Latvija pirmajā vietā mazāk. Stabilitātei tikšanās laikā Rinkevičs izrunājis visus tās sāpīgos jautājumus, tai skaitā pārtikas cenas, elektroenerģijas rēķinus, banku procentu maksājumus kredītiem un uzturēšanās atļaujas. Partija arī izteica savas prognozes par nākamās valdības veidošanu. Pilnīgi, nu, absolūti skaidrs, ka Edgars Rinkevičs nominēs vienotības pārstāvi, tas ir skaidrs. To, ka viņi uzdotu momentā ap sevim saliks tos cilvēkus un tās pārties, kuriem nav mugurkaula, kā varbūt zaļzemnieki, varbūt progresīvi, ja tas arī ir absolūtais fakts. Nu, ja pie viņiem vēl pievienosies daļa no apvienotā sarakstā, man tas nebūs nekāds pārsteigums. Latvija pirmajā vietā pēc tikšanās ar prezidentu atzina, ka atsevišķos jautājumos viņa viedokļi sakrīt, piemēram par augstiem elektrības tarifiem un valsts attīstības veicināšanas nepieciešamību. Tāpat partija uzstāja uz profesionāļu valdības izveidi. Ja gadījumā netiks izveidota profesionāļu valdība, tad skaidrs, ka 1. Novembrī mēs sniegsim priekšlikumu par šī saimas atlaišanu. Bet ja gadījumā izveidosies profesionāļu valdība, nu, tad attiecīgi būs jāskatās, kā rīkoties tālāk. Savās prognozēs par nākamo koalīciju Šlesers atzīmēja, ka viņaprāt trīs partiju modelis ar jauno vienotību ZZS un progresīvajiem valdībai nedos iespēju efektīvi strādāt krīzes apstākļos. Līdz ar to vajadzīga plašāka koalīcija, tomēr to izveidot būs sarežģīti. Krišs Kairs, Krišjāns Leits, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.